Čau, te Bomis un sveicināti atpakaļ spēlē The Evil Within 2. Nu ko, detektīvs ir atsvaidzinājies ar kafiju, uztaisījis dažas patronas un mēs esam gatavi turpināt mūsu brīnišķīgo pastaigu par šo te, kā redzat, viesmīlīgo, visnotaļ viesmīlīgo un jauko pilsētu. Nākošais pieturas punkts kaut kur 30 metru attālumā. Bet līdz tam palasīsim tukšās pudeles, kuras mums ir... Nē, parakļāsimies miskastē. Detektīv, nu līdz kam tu esi nolaidies? Nu, es tev saku, nu tā sēdēšana bārā vienreiz ir nākusi atpakaļ. Tūkšas pudeles, miskastes. Ai. Pamesti benzīna tanki, nu kur vēl zemāk? Tā, pagarē, kur jau? Let's try this again. Labi, meita. Nu, lūk, skrienu tev pakaļ, tikai tāds muļķis. Kā redzi. Un to skrien krūmos tikai. Super. Laikam jāiet. Pārbaudīt, sveiki. Nu, kur mazās ķepas kaut krakala aizved? Kur tad nokal ieskries kaut kādā svešā... Svešā mājās, nepazīstamā kapņa telpā. Meita, vai tiešām es tev to mācīju? Blood. A few days old. Hope it's not Lily's. I hope it's not Chris's blood. Ah, nu ko, skrienam tālāk. Meita, tu man padarīsi traku. Goda vārds. Ah, klau, mēs varam šito nedarīt. Pagaidu kā. Ah, tas ir durvis. Neievēroju, ka detektīvi aiztaisi tās durvis cieti, lūdzu. Aiztaisi mazliet privātuma. Ja varētu palūkt. Pastēties. Nu, nospersim te. Kādam vietējam darbonim šeit. Šeit visi, kas nav piesiets. Jā. Tad cerēsim, ka tie visi tur ārā ir nomierinājušies. Relatīvi. Nē, kāds vēl kungst. Labi, tā nav mana problēma. Par viņu vēdara sajūtām, okei. Kaut kas te ir? Resonance point. Nu aiziet mums var papildīt visus pārējos sidequestus, es nezinu. Rogue signal. Nu aizējam te. Izmetot tādu... mazu loku. Ap šo vietu. Tas tāds... šitas ir bīstamais rajons. Ziniet, katrā pilsētā ir tāds... bīstamais rajons, kur tev var sagaidīt. Bars ar gopņikiem. Šis ir viens no tiem. Tā, kas tur ir? Unknown resource. Kurš, meita? Līdzies mierā. Pacietību. Paga, kur tu? Tad kur es... Ah, leku šeit. Woman's voice. Tur tas ķiķinātājs nav. Gadījumā. Ev, celsies? Lūmāk to nedari. Es to brīdinu. Klau, nu. Mēs te ar tādu cirošanu nodarbojamies šodien. Paldies, kas tas ir? Kāds drošības pēc paņēmis līdzi lauzni savā somā.
Tā, nu kurš te krekšķinās? Šitādā garā mēs būsim drīz visu pilsētu vienkārši brutāli... ...brutāli apzaguši. Tā jūs noteikti celsieties. Labrīt! Labrīt, mani nepiemanīsiet? Varbūt piemanīsiet? Jau! Oj, es jums uzkāpu uz rokas! Piedodiet, es tā negribēju. Kas te tev daudziņi? Tu kaut kādu nelaimi gadījusies. O, cirvis! Cirvis! Cirvis viņam var nodēr. Tā, ne, mēs pagājām garam. Kur tas ir? 20 metri. Kaut kur te iekšā? Bet kāds krekšķinās? Kāda maisma, kurš tāda balss? Nemustrēt. Lok... Labi, meklēsim citu ieeju. Pirms tam parakņojieties miskastē atkal. Paldies, paņemsim. Nē, laikam šitā māja. Ne? Ak, tā ir tā tur, tā dāmīte. Labi, cirvja laiks! Man ir aizdomas, ka to visi dzirdēja. Kaimiņi nebūs sajūsmā. Investigate. Detektīvu, kā tu teiksi, kā viņš ir nomiris? Pouch upgrade! Handgun... Handgun ammo pouch. 32 patronas. To es sapratu. Kā... Kāda milzīga māja? Jo, cik tur visa diena paies. Ne, mēs iesim šeit. Te bija... 336. Cedar Avenija. Tā ir kams ar patronam. Vēl bišķiņ ir. Labdien! Dāmai sametās slikti mazliet no iepriekšējās dienas. Viņa tam... Atvieglojās tualetā. Kam negadās? Open. Šņaga tualetē? Šņaga tualetē. Tā, un ko viņi ir iepirkusi? Pastējoties, nu, divus bambušļus pirkusi, nu nav brīnums, ka slikti sametās pēc tam. Nē, nē, tie draugi, tie plasmasnieki, tā ir inde, tos labāk nepērciet. Būs citādi, šitā te sanāks, es jums saku, pamodīsieties tualetē. Okei, daudz sološi, jā. Jā, tā ir grāmata, detektīva. Super. Woman's journal, palasīsim. The final entry of this diary, penned in an unsteady hand. There is something in this house with me. I can't see it, but I sense its presence. I don't think I want to see it. I can hear those terrible things outside. They're everywhere. I'm afraid to go out there. But I'm afraid to stay in here too. I'm shivering, but it's not from fear. Why did it get so cold all of a sudden? Ooh. It's freezing. Spoki. Spoki, es jums saku. Zinu tos viņu trikus. Teik, kas tas ir. Tādi ir tie spoki. Kaut ko grabinās, klabinās. Izslēdz sildītāju.
Varētu būt, ka sāksies jautrība. Jā, kā nu ne? Pastieties. Jauki. What the fuck is happening? Es nezinu, detektīvu, bet man šķiet, kad mums no šeinas vajadzētu iet projām. Nu, kāpēc visiem jākliet sajā? It's coming for me. Kas tā par jaunu? I gotta get out of here. Par jaunu metodu. Klau, nē, mēs laikam tinamies, vai ne? Tā, tur ir durvis, bet tur spīd kaut kas sarkans. Man tas nepatīk. Izskai cauri durvīm! Kā viņi tā? Klau, mēs liet... Jā. Bīp. Šitas mums neko nedod, vai ne? Nu jā. Dodamies meklēt kaut kādu atslēgu? Nu, pastieties, šitas jau atgādina kaut ko atgādina no pirmās sērijas. Labdien. Reku, viņa aiztinās. Tā, kā tur bija ar tām pudelēm? Varētu... Pistoli diezam šeit kaut ko dos. Es varu tikai cerēt, ka viņi interesēs tukšas, kad šo tes poku interesēs tukšas pudeles. Nav diez ko cerīgi, vai ne? No. Klau, tev kāds ir teicis, ka tu īpaši nemāki turēt meldiņu? No. Lolo, es mani šeit nav. Mani šeit nav, es esmu viltīgi paslēpies aiz aizkara. Viltīgi, es jums saku, viltīgi. Viss var teleportēties cauri savām sienām. Kas tad? This might get me out of here. Yep. Might. Tāda laba piebilde. Tu atkal esi tur? Dargā. Dungotāja. Kur tu esi? Klau, zin ko? Tev patīk pudeles? Aizietam. Neinteresē? Kā tas iespējams? Ko tu dzied? Es tīs nesaprotu kaut kādu. Zilais lakatiņš tas katrā gadījumā nav. Izbeidz! Tu nemāk dziedāt! Tiešām. Ir cilvēki, kuriem patīk dziedāt, bet viņi nesaprot to, ka viņam nesanāk. Šis spoks ir viens no tiem. Nu viss, tāpēc mēs no šeit tienamies projām. O, jā, detektīva, pirmā daļa. Briesmīgas atmiņas, es tev saprotu. Did I just imagine that? No, that was... What was that thing?
Was that real or all in my mind? Tas bija spoks, kas nemāk noturēt meldiņu. Labi. Un par godu tā mums ir fotografika slaids. Viens asiņains slaids. Par visu šo te piedzīvojumu. Nu labi. Anyway, tas ir atrisināts. Nākošais. Nu, ejam šeit. Turpinam mūsu mazo piedzīvojumu. O, tukšs pudeles. Mums jāpaņem jaunas. Vai ne? Paldies. Paldies. Detektīvs, protams, ar kājām pa priekšu. Dodas uzreiz. Ak, tu Dievs. Tā. Vēl tūkšas pudeles, nu pastieties. Nu, piecas ir. Cik tagad? Kādi 5 centi pa gabalām. Nu, gandrīz jau sanāk kaliņam. Aizdomīgs, viņš ir aizdomīgs tips. Full. Pagad, tas ir shotgun patrons. Kas kur? Paga, kas tad te ir kaut kāda aktu vai? Kāds vesels cietums. Tā, tur kāds dejo rock'n'rollu vai kaut ko tādu, labi. Netraucēsim. Paga, detektīvs saka, ka tu var tikt cauri šitām tēm. Paldies. Kas tā par milzīgi vietu? Vienalga, mēs ejam kaut kādu baigo līkumu tagad. Jau tuvāk, nu jau, lūk. Te pat ap stūri. Ā, te mēs esam bijuši, vai ne? Te mēs jauki pavadījām laiku. Okei. Šeit. Meita. Nebaidi mani. Tēc, paņems marihuanu. Tā, nu kur tu esi aizskrējus tagad? Kas tas ir? Nekādas kārtības. Nu redz, nu skrien. Skrien ar plikām kājām apkārt. Nu. Brīnums, kad... Thank God. Iekuļās nepatikšanās. Thank God, kas? Kad aizskrēja atpakaļ? To, ka viņa labi dzīva? Varbūt. Tā, ķop. Kur palīdza mašīnas? Bērns! Kur tu skrien? Es jums saku. Smart girl. Lots of good places to hide in there, I bet. Jā, pēc skaņām izklausās, ka vienkārši absolūti brīnišķīga vieta, kur paslēpties. Nekādi zombiji. Nē. Tā. Search inside the warehouse. Ko mēs tad varētu darīt nākošā sērijā? Noiesim šeit vienu maz līkumu, un aiziesim iesaivoties. Galu galā, ja esam sākuši, tad izvandīsim to pilsētu līdz galam. Neatstāsim to pusratā. Es paņemu šotgunu, drošības pēc.
Paga, nē, es tagad esmu tupikā kaut kādam. Vai arī nē? Esmu krūmos katrā gadījumā. Biezos krūmos. Detektīvu! Labi, ejam ārā uz ielas, tad noskaidrosim. Ak, tur ir. Labdien, labdien, es tikai esmu tavs jūsu kaimiņš. Eju garām. Uz veikalu un pēc piena. Neņemiet man vērā. Tā, tur ir safe house? Šitas nav. Jā, ar kur ir safe house? Šeit. Pastieties. Mēs šeit neesam bijuši. Baznīca vēl rekurin. Arī neesam bijuši. Tā, nu, kas tad te ir? Welcome to Union. Spams. Mēs tāpat jau zinām visu šo te rajonu. Naglas birojā, jā, katrā gadījumā pie savā rakstām galda tur kārbiņu ar naglām. Nevar zināt, kad varētu ievaidzēties. Kas tas ir? Don't go! Investigate. Is this meant for me? Don't go. Ko mēs darīsim? Atbildi vienkārši. Dosimies tieši tur. Labdien. Ryan. Ryan, man teica šeit nenākt. Tāpēc es šeit atnācu. I recognize this work. Him again. Nu redz, hipsters tā kāl savam fotogrāfijām te ņemās. Tā mēs iečipos, ne? What the fuck? Look, man, just let me go. I can take you somewhere safe. We've got supplies. Stick with me, I can get you out of here. Safe? What's interesting about safe? Why would I want to leave here? This place is a work in progress, but soon it will be perfect. All it requires is my inspiration. Nē, man cauri. Nē, man. Tas ir tik rūpīgi iziet cauri vienkārši otram cilvēkam. Tough luck, Ryan. Jā, Ryan. Tu esi māksla. Another communicator. Must be Ryan's. Mobius team members. They might have something useful on them. Okay. Turner's communication log. I rigged my communicator to pick up Unity chip signals. Okay. Labi. Tas mums palīdzēs sameklēt vēl vietas. Kas mums palīdzēs sameklēt vēl vietas? This is supposed to be art, more like an execution. Nu, kaut kāda savdabība tur ir, jāsaka. Tā godīgi, nu labi. A camera rigged to take a picture of the victim. Jauki. Tā, un ko? Kā var, vai ir iespējams, ka šeit nekas briesmīgs mums nesagaida? Nu, vēl neesam... vēl neesam ārā! Kā es, ko es gribētu teikt? Atkal. Tā, hipster! Izbeidz taisīt tās savas bildes, cik var.
Ooh. Interesant. What the hell is this supposed to be? It's sick. Detektīvi, nu neko nesaprot no mākslas. Kuku. Stāvi. Trīs patronas. Tas nav labi. Nu vēl kāds mākslas mīļotais šeit. Oi. Piedurēt. Nosmērējām visu jauko balto tapeti. Nu re, esam atpakaļ šajā jaukajā viesnīcā divu zvaigžņu. Nē, esam atpakaļ. Even for this place. Neil's safe house is right there. Might as well give him the bad news about his entourage face to face. Tieši manas domas, dosimies atpakaļ uz save pointu, un tad tas arī būs viss. Šodienai. Tā. O'Neil, Leonīt, Jefiņ. Esam atgriezušies no tālas pastaigas. Kā tev iet pastāst? They're dead. But after what I saw, you're better off without them around. They were planning on killing everybody in here. An Alpha 1 emergency, huh? Can't say it's the worst idea I've heard. You're a real piece of work, Neil. You know that? I'm just being a realist. You can't save everybody. It's impossible. Mobius made emergency plans for a reason. If they never made this twisted machine, they wouldn't need emergency plans in the first place. Maybe so. But look at what they've done. It's pretty incredible. Super. Still a company man after all this, huh? Hope your loyalty pays off for you in the end. Because right now, it seems like they don't give a shit about you. What do you mean? They sent you in here, didn't they? Sorry, I didn't mean to make you angry. Here. Parunāsim par jūtām. For your troubles. Pagad, tā ir cita lieta. Jā, kas tas bija? 150? 150 weapon parts. Nu labi. Tā, kas mums šeit ir? Dzīvība ir pilna. Trauks, tu mani... Tu mani... Es neko negribu teikt, vai ne? About the mission? Jā, nekā jauna. Okidoki. Tā, tas laikam arī viss, dargie draugi. Es domāju, ka šī ir lieliski iespēja, lai iesaivotos. Un... Lai teiktu jums paldies, ka skatījāties. Un mēs, ko ar detektīvu, tiksimies ar jums atkal nākšā sērijā. Dargie draugi, tiekamies vēlāk. Čau, atā!